Tērbatas ielā atrodas viens no jaunākajiem un elegantākajiem ziedu saloniem Rīgā – Bante, ar ērtu bezmaksas autostāvvietu klientiem. Darbu sākam jau no 7:30 rītā, bet ziedus ar piegādi var pasūtīt 24 stundas diennaktī. Veidojam kompozīcijas dažādiem dzīves notikumiem – kazām, jubilejām vai lai vienkārši iepriecinātu kādu jums mīļu cilvēku. Dekorējam arī telpas, jebkuru pļavu pārvērtīsim jums īpašā svinību stāstā pēc jūsu vēlmēm. Pie mums ziedu pušķi tiks veidoti jūsu klātbūtnē atbilstoši jūsu budžeta iespējām. Tikmēr varēsiet baudīt tēju vai kafiju un našķus. Ja jūs uzrunās mūsu ziedi ar aksesuāriem, piemēram vāzi, arī to jūs varēsiet iegādāties. Salonā var nopirkt dabīgus ar rokām veidotus Latvijā lolotus saldumus – caps, kā arī vīnu, sveces, īpašām romantiskām vakariņām. Ziedu pušķu izvēlē palīgs var būt kāds žurnāls, un jūsu ieraudzītā vēlme būs piepildīta. Aktīvi darbojamies Facebook un Twitter – Bante. Gaidam ziedu salonā Bante. Pie mums katra diena ir svētku diena.